Šonadēļ izsludinātā ārkārtas situācija medicīnā nozīmē, ka slimnīcās faktiski vairs nespēja uzņemt pacientus. Un lai arī COVID-19 slimniekiem stacionāros tiek atvēlētas arvien jaunas vietas, slimnīcu pielāgošanās ātrums netiek līdzi saslimstībai. Slimību profilakses un kontroles centra prognozes par COVID-19 liecina, ka oktobra beigās slimnīcās var būt aizņemtas jau 1900 gultu. Tas ir vairāk par to, ko pēc Veselības ministrijas aprēķiniem stacionāri var turēt. Tā kopējā kapacitāte COVID slimniekiem, kāds ir tas skaits, ko var uzņemt vienā laikā? Nu, vienlaicīgi, pēc mūsu aplēsēm tie būtu 1500 pacienti. Un intensīvās terapijas pacienti ap 200 līdz 250. Veselības ministram Danielam Pauļutam nav skaidrs atbildes, kas notiks mēneša beigās, ja COVID-19 pacientu skaits atbildīs prognozēm nevis iespējām. Viņš gan norāda, ka kopumā slimnīcās ir 8800 gultas vietu, kas gan domātas arī citiem pacientiem, un attiecīgi nāksies pārkārtoties uz to rēķina. Līdz šim piešķirtā nauda esot līdzējusi sagatavoties kvalitatīvākai aprūpei, taču neievērojami daudz skaitlīgākai. Tas nenovērš to faktu, ka slimnīcu sistēma pati pa sevi būtiski lielāka nepaliek. Ja. Un pats šaurākā vieta, kas mums ir, kas ietekmē mūs visvairāk, ir personāls. Tātad var nopirkt elpināšanas aparātus, var nopirkt pārvietojamās rentgeniekārtas, var nopirkt gultas. Tas tādā visā izmaksu sarakstā gultas vispār ir iespējams viena no lētākajām pozīcijām. Šeit ir runa par personālu, tie ir cilvēki. Vai stacionāram ir alternatīva, šobrīd ir viens no jautājumiem, uz kuru atbilde ir drīzāk noliedzoša. Lai slimnīcas ātrāk atslogotu valsts sākus maksāt par skābekļa terapiju mājās. Tas nozīmē, ka pacientu no slimnīcas izrakstā ātrāk nekā to darītu agrāk, bet mājās jālieto skābeklis. Līdz šim gan tas nav bijis būtisks atspēds, jo no 600 pieejamām ierīcēm līdz šim izmantotas 14. Turklāt tas nelīdzējas, lai novērstu pacientu nonākšanu slimnīcā. Ārsti to iesaka lietot tikai rehabilitācijas posmā, ne slimnīcas akūtajā fāzē mājas apstākļos. Mēs esam kategoriski pret to. Ja, jo mums ir jāārstē slimība tā, kā tas ir jādara atbilstoši pasaulē pieņemtām rekomendācijām, un pacients, kurš vienkārši ir paņēmis nomā skābekļa koncentrātoru, baidoties, ka viņam varētu būt slimības smaga gaita, viņš varbūt lietos skābekli papildus, bet viņš nesaņems medikamentus, ko viņš tajā brīdī būtu saņēmis stacionārā, ja tāda nepieciešamība būtu bijusi. Turklāt slimnīcās uzsver, ka ārstēšanās mājas aprūpi stacionārā nemaz nevar aizstāt. Jau šobrīd varot vērot, ka uz slimnīcu tiek atvesti pacienti, kuri mājās lietojuši asins šķīdinošus preparātus un zāles, kas nevajadzīgi patērēti drīzāk var kaitēt. Un arī ģimenes ārsti secina, ka slimnīcu funkcijas nevarēs uzņemties. 24 stundu monitorēšanu nodrošināt mēs nevaram. To var tikai stacionārs. Un vēl, ko mēs nevaram? Mēs nevaram pārliecināties, ka pacients ir 100% līdzastīgs. Jo tad, ja cilvēks jūtās labi, mēs paši zinām, mēs kļūstam neapzinīgi. Nu, lūk, tāpēc ar tiem akūtā perioda pacientiem, kam iespējams būs vajadzīga skābekļa terapija, un kuri var potenciāli kļūt par ļoti smagiem pacientiem, kam būtu vajadzīga mākslīgā plaušu ventilācija, ar tiem mēs mājās strādāt nevaram. Tomēr, neraugoties uz to, pie augošās slimnīcu slodzes, uzsvars uz mājas aprūpi tikai palielinās. Turklāt, tas nāk klāt jau tā lielākai slodzē ģimenes ārstu praksēs, ko rada arī dažādi birokrātiski uzdevumi saistībā ar pacientu karantīnas uzraudzību. Es arī kā ģimenes ārste, arī mājas vizītēs, jāsaka, kosmonauta tērpā pie smagiem COVID pacientiem, tādēļ, ka nu, NMP ir piemēram atteicis viņiem ja, vizīti. Un tad mēs mēģinām, cik varam savās iespēju robežās to darīt. Iepriekšējā COVID vilnī slimnīcu pārslodzes regulēšanai aktīvi izmantoja arī pacientu pārvešana no augstāka līmeņa uz zemāka, ja stāvoklis stabilizējās, bet stacionārs joprojām bija vajadzīgs. Tā varēja nodrošināt straujāku aprīti augstāka līmeņa aprūpes gultās, palīdzot lielākam skaitam pacientu. Austrumu slimnīcas mediķi novērojuši, ka šajā reizē tas pieklibo.
iepriekšos viņos tas ļoti labi darbojās. Šobrīd, kad saprot, problēma ir ar to, ka arī šeit pārējais stacionā šobrīd ir pārslūgot. Un īstādi par reāli brīvu gultu, nu, varētu būt problēmas ar šo jautājumu. Ja ne tikai Rīgā, arī reģionos ir pārslūdzē. Neatliekamās medicīniskās palīdzības dienestā gan atklāja, ka šādai pārvadāšanai nav bijusi savlaicīga rīcība, lai gan dienesta pārstāvji, brīdinot par situāciju, veselības ministrijai šādu nepieciešamību aktualizējuši jau vasarā. Tā kā šī pārvešana no slimnīcas uz slimnīcu nav dienesta pamatfunkcija, tam ir vajadzīgs uzdevums un arī finansējums. Tajā pašā laikā mēs arī pašlaik viņus veicam. Mēs apmēram iepriekšējā septembra mēnesī esam veikuši teju 200 tādas pārvešanas. Tās slimnīcām pašreiz ir maksas pakalpojums, tātad slimnīcas pašas sameklē pacientam nepieciešamo vietu, un mēs viņus nogādājam. Visdrīzāk situācija tik sarežģīta, ka šo pacientu skaits, ko nepieciešams pārvest, ir būtiski lielāks, un šī būs viena no lielām problēmām, kas būs jārisina Valsts operatīvai medicīniskai komisijai, jo šis ir īpaša resursa piesaistīšana šādas funkcijas veikšanai. Veselības ministrija sākus rīkoties tikai tagad un šonedēļ aptaujājusi privātās ārstniecības iestādes, vai tās būtu gatavas nodrošināt gan pārvešanu, gan arī gultas vietas savos dienas stacionāros šiem pacientiem. Nu, es to droši vien komentētu pamatā tādējādi, ka veselības aprūpes sistēma visa, gan slimnīcas, valsts un pašvaldības slimnīcas, gan privātās ārstniecības iestādes, gan arī pati ministrija, pēdējo pusotru gadu strādā tādā absolūtā krīzes un karalauka režīmā. Šie krīzes apstākļi un resursu trūkuma apstākļi ir tie, ko mēs risinām pēdējā pusotra gada garumā un attiecīgi atkarībā no tā, kur tobrīd situācija ir vissāpīgākā, mēs arī vēršamies ar resursu pieprasījumiem. Nozare secina, ka šāda ielāpu pieeja gan arī ir viena no problēmām, kuru dēļ krīze veselības aprūpē izpaužas tik spilgti, un jo īpaši tagad, kad ir kārtējais COVID-19 saslimstības pieaugums. Tas nav tieši ģeometriska progresija, bet tā ir dramatiska progresija patiesībā. Un mūsu tā veselības aprūpes sistēma, mēs viņu salīdzinām lupatu deķīti. Ja, tad vasmā mēs lupatu deķītis, tagad valdība ir uzlikusi, viņš ir viens reiz vienu metru liels, valdība uzlikusi lielu skaistu ielā, piedāvā nedaudz finansējumu COVID dēļ, Un tagad tas ir lupat deķīts ar vēl vien ļoti lielu skaistu ielāpu, bet viņš nekļūst pēkšņi par persiešu paklāju 5x5 metru lielumā un kvalitātē.